Re, viss ēters ir te! Iziet no savas mājas civilizēti, lai nebūtu jārāpis pāri milzīgam koka stumbram, trīs dienas pēc vētras beidzot ir izdevies Zoltudas iedzīvotājiem Rīgā. Valtaiķi ielā dzīvojošie jau vairākus gadus nesekmīgi centās panākt, lai kaimiņiem sakopis savu teritoriju un nocērt lielu bīstamu vītuli, kas pārliecies pāri ielai. Ko nespēja panākt vietējie un Rīgas domas institūcijas, panāca otrdienas nakts lielais vējš, stāsta Anna Boša. Milzīgi krakši un brakši otrdien pusastoņos no rīta pārbiedēja un pamodināja tos Valtaiķu ielas iedzīvotājus, kas vēl gulēja. Liels vītols, kas jau vairākus gadus bīstami liecās pāri ielai, visiem vietējiem bija kļuvis par biedinājumu. Jau aptuveni trīs gadus iedzīvotāji regulāri rakstīja un zvanīja dažādām Rīgas domas institūcijām. Nu vētra visu atrisināja. Koks jau bija kļuvis bīstams dzīvībai. Mēs jau arī atbildīgajām institūcijām rakstījām, ka kāds cilvēks var tieši iet garām un viņam tas koks uz galvas uzkritīs. Tagad ir noticis gandrīz vai tieši tas, bet šobrīd cilvēki, kas šeit dzīvo, normāli nekur nevar tikt, pat uz veikalu, pēc pārtikas nevar aiziet, nemaz nerunājot par kādu operatīvo transportu. Mārinas kundzes īpašumu kritušais koks padarīja par sprostu. Man šī ir vienīgā izeja no mājas, vienalga ar kājām vai mašīnu, mūsu zemē izejas uz citu ielu nav. Tam kokam nevarēja ne pārkāpt, ne apiet apkārt, tik liels viņš ir. Tāpēc mēs sākām saviem spēkiem mēģināt ielu atbrīvot, nāca palīgā kaimiņi, kam nu kādi instrumenti bija pie rokai un tad līdz vakaram nedaudz atbrīvojām, vismaz lai var pāri pārrāpties un uz veikalu tikt. To, ka koks tiešām bija kvalificēts kā bīstams apkārtējiem cilvēkiem un videi, atzīst arī Rīgas būvvaldē. Inspektori aizbrauca, sagatavojām mūsu atzinumu ar principā ar norādi, ka īpašniekam šis te koks būtu jānocērt. Kā visi apstākļi liecina, tad īpašniece šo te koku nenocirta un saprot, ka vētras rezultātā arī 30. Jūnijā šis te koks tika sagāsts. Visu nedēļu nokritušais koks tā arī nebija savākts. Šodien pēc Latvijas televīzijas intereses un Rīgas būvvaldes lūguma Zolotūdē ieradās pašvaldības uzņēmuma Rīgas meža speciālisti un Valtaiķu ielu atbrīvoja. Šī gadījumā konkrēti ir daudzstumru vītos, kurš jau ir uz novecošanas fāzi, viņš ir izaudzis. Viņš pat aug vēl lielāks, bet viņam ir vairāk stumri, saknes iztrupē. Un viņam trūkst balsta sistēmas un viņš izgāžās no savas svaru vienkārši. Koka daļas šobrīd vienkārši nostumtas ielas malā privātīpašumā, no kurienes tās jāaizvāc īpašniecei. Pārdaugavas izpildu direkcijā Latvijas televīzijai solīja tuvāko divu nedēļu laikā pasakot līdzi, vai kundze teritoriju sakopj. Anna Boša, Raivo Freimanis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.